Savarbībā ar William Hill. Būtis tas, ka tev imidži ir sačkarēts. Ok, lai tā būtu. Andu, taisnība man ir. Vispirms jābūt reputācijai, ko sagraut. Tu, tev vispār ir komentārs? Nav tu ko komentēt. Mēs bišķiņ pamainīsim formātu. Tev patīk tāds dzīvnieks kā vāveri? Nu, kā ir tā jādzīvo. Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji. Latvijā ir tikai viens svarīgs notikums, un tas ir saistīts ar sportu, jo tas ir kustīgs notikums. Daudziem tas ir kritoši uz nerviem, bet tas ir cilvēki plūst aumaļām, nevis uz stadioniem, bet uz Sigulu. Lāsta lapas, skaita lapas. Latvijas nacionālā nelaime. Kāpēc nelaime? Nu, tāpēc, ka visi, es tur dzīvoju, tā ir ceļā, un visi brauc. Brauc. Citur nekur Latvijā nav rudens. Jā, tur vispār nav arī lapas nekur. Jā, tikai tur lapa, ir dzeltenās. Lapas dzeltenās. Lapa, ka nav dzeltenās kurpes. Sārp dzeltenās kurpes. Ja mēs sākam ar dziesmām šo sēriju, šo epizodi 178. Kopā ar ģenerāli. Lūk, tā nagla jau ir iedzīta, jo mēs nevarējām to neizdarīt. Paskatieties uz šo fotogrāfiju. Paskatieties, vai kāds varēja noticēt, ka Latvijas kausa futbolā pacels komanda, kura pirmo gadu spēlē virsītā? Nu, līdz ar to futbols paliek vien interesantāks. Ja nevin ne tie paši, kas ir vienmēr RFS divas gadus pēc kārtas. Čempiņš zaudē. Varēja vaigo uztaisīt tādu fairwerk, trīsreiz pēc kārtas, bet nesanāca. Un tagad čempionātā ir palikuši liela intriga, no tā lielā četrinieka viens atkritīs uz Eiropas kausiem. Jā. Tā Liepāja var RFS, jā, tā kā tur arī ir intriga, Valmierā ir trīs punkti. Ar Rīgu lielo starpā, kā vismaz trīs. Latvijā, kā mēs pirms sezonas es prognozēju, nevis no Vickas, viņš teica, ka būs galīgs bardaks, un ka tur vienkārši būs nekāda interese, pasties Tukums noņēma Valmierai divus punktus, tā kā nevajag. Bet man tajā bildē patīk šis resnais gals, interesants, ko viņi tur dara. Tu tā, jaunie stafiņi, nē, es domāju, jaunā masija, kur ir nē, man patīk tas, viņi tā kā jaunie tie īpašnieki. Jau, jau šito es zinu. Arē, jā, Jānīts ir zināms, jā. Olafiņš, Rieksiņš, ar emociju brauc, viņš ir šoferis. Futbola federācijas prezidents, padomdevējs. Jā, tur ir baigā kompā. Mūžniec ir motivātori, mentors, jā. Mentors. Tā kā viss. Bet katrās jā, mēs smējāmies un ņokojam, bet man šķiet... Tāpēc Fetelis skatās viens. Zelta medaļas pamat licējs ir šīs treneris. Kur tu lien? Nē. Forši, nē, tas vienā pierāda to, ka Latvijā futbolā viss iespējams ir un treneris daudz izdarīs daudz. Futbolā vispār viss ir iespējams. Un tāpēc... Nu, ko apsveicam, Audi, tiešām prieks, kad intriga turpinās. Zelta nagla! Mēs ceram vēl uz lieliem Audas panākumiem un visas Latvijas futbols kopumā. Bronzas nagla, leģendārā nagla, meklējam kaut ko bronzīgu. Stāsti par basketbolu, basketbolistiem, par kuru mēs... Sen neesam runājuši par sieviešu basketbolu. Jā, un šodien mēs par basketbolu vēlreiz, bet neteikšu. Un kāpēc nav jāspēlē un kāpēc sievietēm nedrīkstētu spēlēt basketbolu. Bet tagad mēs runāsim par to, kurām izdodās labi. Anetei Štenbergai, Francijas superkaus, atgriešanās. Sezona sākusies, Francijas klubā Buržēs, nemaldos kādreiz Aneti Jēkabson tur spēlē, vispār bija kādreiz. Ļoti, nu, vispār jau Francijā tas basketbols vienmēr ir bijis cieņā, nu, tad, kad nāca lielie bagātie klubi no Krievijas, tad tur smēli nost vislabākās, bet tur vienmēr bija savs basketbols, savs līmenis, un tur, un Aneti ir pēc smagas operācijas pleci, ja nemaldos, ir atpakaļ un ir spēlē, un, starp citu, viņa februārī ļoti svarīga spēle ar Izraelu, un atkal būs, kā teikt, Eiropas, nu, mūs izlasēja vajadzīgi, viņi tieši ir vajadzīgi, tā kā prieks, ka viņi ir atpakaļ, nu, un pirmais tituls. Jā, un paskatīsimies, cik šeit daudz stafa darbinieki ir. Jā, nu te vajag daudz, tas resnā gala nav, jā. Viss pazuduši, jā. Labi. Bet tas jau nav tāds čempionu izcīnes, es jau tikai pirms sezonas. Nu, ko gaidījām, sagaidījām, NBA sācies Nacionāla basketbola asociācija, karstā nagla, degs arī PNHL, bet sāksim par to, par kuru pārdzīvojam, nosacītis vairāk.
Kristaps De Boziņas. Pirms, jā, piezīmi. Ne piezīmīt, nu, bet izziņa. Izziņa. Jā, tad Clubhouse pirmdienās vairāk nebūs. Pamanījām. Jā, nākošu, jo? No šonedēļ nebūs, bet ar nākošu nedēļu būs saucamie karstās NBA naglas. Twitteri spēcīs būs, jā, tā kā... Es pamēc Clubhouse, es to aplikāciju varu dzēst ārā? Dzēst ārā, jā, nav problēmas, bet tas, ka... Tas, kad mēs bišķiņ pamainīsim formātus, pamainīsim, pateiksim tā, kad mums vispār, ja mēs ņemam kopējo to skatu, tad NBA ir vienīgais, nu, kas tāds, un NHL, un arī būs NHL nagals, un tā tālāk, un arī pa Latvijas izlases būs nagals, jo mēs tagad ņemsim tā šaurāk, bet tā lielāka diskusija, jā? Tā kā, dziļāk, jā? Dziļāk, jā, un būs vairāk piedalīsies, un tā kā, ot, turpinot šo sarunu, tā Kristaps, labu bārdiņu viņam. Galvenais, lai dziļumā jums daudz gaismas. Viņš varbūt musulmanis būs, piemēram, tā kā... Jo? Nē, nu, ir tā musulmaņi, kad šitās bārdas audzēja. Tas, ka tev bārdi neaug, nevajag uz citu tagad apdirst. Nē, tas jau nav, man jau aug, bet ļoti labi izskatās. Man vienkārši vēl bārdi. Pat viens NBA apskatnieks pieminē, kad Kristaps ļoti labi ir atgriezies, ļoti labi izskatās. Ā, izskatās ko? Nu, pēc vizuāli, skatu vai pēc spēles? Gan vizuāli, gan... Nē, nu, ap viņu jau akal ļoti labs sākums, bet viņš akal tur iecildoties kaut ko... Pamišģīja. Jā, tad to, tad šito, visu. Es esmu, kāpēc tas viss ir kādam jāstāst? Nu, lai ir. Es arī kādreiz kaut kur pamišģījis kaut ko, bet tāpēc jau ne visai pasaulē nav jāzina. Jūrmals lai tu aizgāji pačurāt šķīpi, piemēram. Un tas arī jāraksta ir. Jūrmals naktsklubā pērni, Valtram paslīdē kāja, samišģījās. Vai tas kādam jāzina? Un ap to baigi ažiotāši. Nu, es nospēlēju labi, bet tas, nu, manuprāt, viņš tiet liekā ap viņu, kur ir saistība, kur viņš ir kaut ko dabūjis vai kaut ko, es domāju, labāk, lai to nerunā, lai Čels spēlē un skatīsimies, kā Vašingtonai ies. Jā, un daudz jau netrūka, lai tu savā Twitterī jau tur jau būtu melnās līnijas savilcis. Gan trīs jau gribēju. Jūtu bet jau, ja tu tur man būtu izprovocējis, tad es pa citām līnijām. Es arī pa citām līnijām. Bet NBA ļoti interesants sākums. Starp citu, ja gribat kaut ko padzināt, lai paskatāt, varat paskatīties tev ar Bookmaker, jā, tas bija par jauno sezonu. Jā, nu, jaunā sezona, diezgan jā. Nu, kādā gadījumā šī sezona būs ļoti interesanta. Ok, lai tā būtu. Starp citu, kā dāvi pirmās spēles? Dāvs ir noņemts no trases, jā, nezinu, cels. Viņam jau ceļiem bija problēmas kādreiz, un nu, pagaidām nav sarakstā, jā. Kaut kad būs, ko neviens nezin. Redz, kad Dallas pirmo maču, nu, uzvarēts mačs atdev Phoenixē un otrs sagrāva Memphis. Tā kā tur arī Dallasai sekot būs pamats mums. Labi. Pēdējā nagla. Nu, forši mūsējie sākuši NHL. Pirms nedēļas nevarējām būt tik priecīgi, bet tagad pierādās tas, ka vispār iet labi. Balcers, Zemgus, Balcers met, rezultati, Girgensons met. Un Merzlīkins sargā. Un Merzlīkins uzvar, jā. Uzvar, jā. Nu, tas ir svarīgi. Maču viņš ne, tur viņš ielaida pret Pittsburgh, salaida gols nevajadzīgas trešajā trešdaļā, bet tas, kad, nu, kad, ka viss mūsē ir cējuši Zemgus, kas ilgi nav, parādījis, nu, Bļugers vēl nav gatavs, tad būs ceturtais un tad jau. Katrā gadījumā NBA mums ir viens, a šeit ir dzīvi trīs, jā, tādi, nu, tā, pa vienam ir malā, Bļugers un Dāvs, tā kā, nu, šie būs tie cilvēki, par ko mēs runāsim sezonā. Sezona ir iesākusies, tur arī ir, starp citu, ir pārsteigumi, tā kā gaidam. Skatīsimies, jā. Ok. Dzelsnagla. Vīrs ar poļu asinīm, poliski māk runāt, polijā viņam ir bārs. Ne tikai poliski. No, notikrīšu, zinu, aiņas vai policāji, vāciski kaut ko, zinu, jā. Un tagad Levandos. Arī spāniski droši. Tagad, jā, sī. 600 vārti, jā. Jau, 601, viņš, man liekas, iesiet, bet... Nu, tā ir gan mašīna. Jā. Nu, ir divi tikai futbolisti šobrīd, kuram ir vairāk. Ir Ronaldo un Messi. Jā. Un viņš ir trešais šobrīd pēc kopējās arī. Bet, nu, es tev pateikšu, es te pāris mačus pastījos, kā viņš spēlē. Nu, tā ir. Viņam ir moments gols. Vispār viņš, man liekas, viņš realizē moments, nu, baigi labi. Jā. Ar procentu augstu. Nu, es zinu, ka daudz, kad viņš pārgājas Barcelonu, tur raksti apskatnieku un teica, futbols ejas feču, ka nebūs tik rezultatīvs. Jā, tāpēc, ka nebūs momenti. Jā, blīn, kā tu... Nē, pa Barcelonu runājot divu vārdus, kas ir ļoti interesanti. Interesanti tas, ka tur palika vecā tā varza, kur apikē, Alba, Buskets, jā. Nu tādi, no vecajiem, jā. Un ļoti baigi spēcīgi jaunieši. Un baigi spēcīgie.
Tur pat jauno zelta bumbu viens ir dabūjis Gavi, un tak, tur ir, teiksim, nu, baigi spēcīgs sastāvs viņam. Un šitos čaļus, es domāju, tagad viņi netiek čempionu līgā, viņš tagad varēs viņus apspēlēt, iespēlēt. Es domāju, pēc gada, divi, un Lewandowski tiešām tur ir līders. Tā, nu, patīkam skatīties to futbolu. Forši. Ļoti labu komandu. Žēl tikai čempionu līgā no grupas varētu ārā netikt, jo? Nu, tur ir jābūt ļoti mazs procents. Nē, nu, patīkam skatīties futbolu pēc veciem laika. Un ja nu vēl Messi atgriežas uz vienu sezonu, tad jā. Bet Messi cit ļoti labi iet. Viņš ir kopā Mbappé, man liekas, ir paši rezultatīvākie vispār šī gada spēlētāji kopumā. Un viņam sezona arī labi iesākusies. Viss gan gaidīja, ka viņam švaki ies, bet nu, super. Ok. Finally we are on the way. Turpinām ar futbolu. Pirms dažām sekundēm pieminēja, par kuru mēs turpināsim. Kuram visvairāk vārti šobrīd, jā. Nepareizajā naglā Cristiano Ronaldo neiet galīgi puisim tajā Manchesterā. Tikko bija, nu, ātpamits spēle, nebija noskatījies spēlēts galvenais. Nē, tur bija tā, viņi mainīja kaut kādās 80. Minūtē, gribēja, viņš atteicās. Iet virsu vai nost? No, nē, iet virsu. Nu, zin kā, pazemojums. Nu, viņš vienkārši paņēma un aizgāja prom no stadiona. Vienkārši. Nu, to jau Angļiem vajadzēja. Nu, panesās. Tad bija tā, tauts sadalījās divā pusēs. Viens saka, ko tas treners vispār atļaujās tur un ņirgāties pa viņu, pa leģendu un tā tālāk. Savukārt Ronaldo pats atvainojas, viņš teica, jā, man emocijas bišķi pa daudz bija, un es saka teikt, nu, pieņem nepareiz lēmums. Tagad viņš pielikt pie junioriem, pie otra sastāva trenēties, viņš netrenēs, viņš trenēs individuāli. Nu, es domāju, pēc šī konflikta nekas labs nebūs. Un, a kurā pusē tu nospēlēs? Ko? Nē, nu, ja tu ņem tādu spēlētāju, tev viņš ir jāizmanto. Vai nu, atļauj viņam aiziet prom. Nu, divi varianti. Nu, nevar tā ņirgāties, kurš ir pasaules numurs vispār vēsturē viens no labākiem futbolistiem. Nu, šitā ņirgāties, nu, tikai tie treneri zābak to var darīt. Viss, punkts. Atzīšos, ka pirmo reizi dzirdu, ka viņš Cristiano Ronaldo. Nu, bet viņš ir leģenda. Ziņā, tas, ka viņš bija otrā pusē reālā vai kaut kur, tas ir cits stāsts. Tad skatāmies jau uz citu faktu. Bet kā sports viņš vienkārši izcils. Es arī neuzskatu, ka būtu pareizi 80. Kurai minūte izlaist. Ne, vispār, tad lai neģērbjās, nu, tad neliet sastāvā vai kaut ko domā. Nu, kāds viņš tur 30, pār 6, 7 gados, viņš tur sāk, zin, čakāt smadzenes. Ok. Nesen, vēl mēs arī, man liekas, ka šeit mēs slavējām Halepu, kā nu, brīnišķīgi tenisisti, kuru gāž visu, ko nogāst. Bet, nu, izrādās, ka ir arī ir pieķerta. Atrast dopings, jā. Viņa noņemt no distances, US Openā paņemts bija viņa analīzes, jā. Nu, tagad jāgaida otrā prova un tā tālāk. Bet, nu, ko tas nozīmē? Es nezinu, ko tas viss beigsies. Noņems viņai kaut ko, nenoņems viņai tos titulus, kad noņems, kur noņems, kas. Nu, es teikšu tā, tu visu laiku tu spēlē, taisi sev imidžu to, un vienā brīdī tev atrod dopingu. Viss. Bet vai ir zināms, kas tas par dopingu? Nu, tās, to nē, to jau mēs varam pasakot, to jau es varbūt vienu no nākošajām pārējiem varbūt paskatīsimies, bet tad nav būtiski. Būtiski tas, ka tev imidžu ir sačkarēts, vispār tu nekur rādīties nevar. Nu, atceramies mēs, ja būs teiksim, otrā negatīva. Mūsu vietlētīgs prezidenti, ja? Olimpiskā medaļniece, ja? Pasaules, nu, Eiropas medaļniece, ja, un pasaules... Radevičs? Radevičs, ja. Nu, viss, viņi tagad bija mums, viss, kā viņi šito atrada, viņi nekur rādīties neviņās, bet uz Ameriku. Sabot, nu, tas ir kauns. Slavenais ritembraucējs Armstrongs. Nu, Armstrongs, tas ir vispār monstrs. Tas jau gan... Doping. Viņš uztais, pasies, viņš brauca. Rija, tālāk viņš vēl palika populārs, tais films, viņš tais grāmatas pa viņu rakstapsies, viņš tur vēl komentē un tā tālāk. Viņš ir vēzi izslēpā. Aprits nav pazudis. Bet zini, kas bija tad? Tad Rija visi. Nu, viņš no visiem tiem Rijējiem bija labākais. Labākais Rijējs, jā. tā kā, nē, nu žēl, ka tādai tenisistē tā karjera tā beidzās. Nu. Labi, bet vēl ir obeigusies, skatīsimies tālāk. A, tu zini, kāpēc vispār dopingu lietot? Nu,
Lai, nu, piemēram, ot, tev šitas muskulis paliek tāds, tā kā, tā kā tāds pilnīgi ļengans. Nu, tāpēc, nu, lai viņi tu dabūtu virsū, ja? Ātrāk tikt. Tikai tāpēc? Tas tā kā šitām te dohlīvistām, ja? Viņam vajag dopingu, jā. Viņam vajag dopingu un, un šitos te klāt. Labs salīdzinājums. Tenisisti dohlīvisti. Nē, nē, nu, ja bija kaut kā trauma vai kaut kas. Nu, atjaunotos, ātrāk, jā. Nu, nabies, to ir trūk. Tā kā... Tas nozīmē, visi sportisti, kuri nosacīti atgriežās pēc traumām, ir potenciāli riska faktori. Jā, pilnīgi. Ja tu gribi ātri atgriezties, ja tu gribi ātri atgriezties, tā, tā, tu nevar, jūs, ar normāliem līdzekļiem tu tur nevar. Jūs skatītāji sapratāt tagad, ja, kādā sarakstā jāpaskatās, ja, kas mums ir tie visi. Aprē būs Inagla, stāsts par to, ko mēs pieminējam šajā sērijā, šajā epizodē, ka būs stāsts par basketbolu. Kādēļ sievietiem nevajadzētu spēlēt basketbolu? Vismaz pret saviem vīriem. Lūk, šis te, nu, jūs esat zarotēt basketbolists. Es pat negribu viņu uzvārdu savu. Jā, viņš pret sievu uzspēlē basketbolu, droši vien sadrējus kaut ko iznāca ārā, uzspēlē basīt, protams, pakāsa, pakās šis, neizturēja un... un aizgāja nošau mājās sievu. Nu, iedomājieties, kāds, nu, kāds princips viņam ir bijis, cik, cik ļoti bijis pazemots sodījums. Vajag ūdens galvu, es to teikšu. Nu, paklausies, draugs, jā. Tu, tev vispār ir komentārs? Nav te ko komentēt. Nē, nu tāpēc es saku, kā tu... Izskaidro? Jā, kā tu izskaidro vispār? Nu, tu jau tikko apzīmēji visu. Nē, es tā apzīmējums ir, bet tad, tad sievietiem spēlē to basketbolu vai nē? Nu, tas pierāda to, ka varbūt džekiem vajag vairāk trenēties. Nē, labāk nespēlēt ar vīriem vai ar draugiem jā, vai jā, vēl ar kādiem. Idiot. Bet zini, ar ko var spēlēt? Ar idiotiem nespēlēt. Ar ko var spēlēt? Mm. Ar zilējiem. Viņi taču nenogalinās. Bet kāda jāiet no to? Andru, taisnība man ir. Ko lai es saku? Es domāju, ka nākamajā sezonā William Hill nepagarinās mums kontraktu. Labi, un tevis dēļ. Andru, sodīs mūs abus. Par ko mani? Tu esi... Es nekas ne. Es turi muti, turi muti, muti. Rūzes nagli. Ejam tālāk. Hans Nīmans iesūdzēs tiesā Karlsenu par 100 miljoniem par reputācijas graušanu. Nu, tas jau bija storijas vecais. Tas ir mūsu... Ar krēlīts. Ar krēlīts, jā. Domājam, ka vairs nekad dzīvē nepieminēsim. Nu, bet Hans Nīmans, amerikāņu šahists, jā, saprac, ka par viņu visādi izdomājumi, tā ir tā krēlīts un viss. Šis ir Norvēģis Karlsens. Tas ir Karlsens pasauču. Nu kā, sākās tas, ka viņš sāk viņu, viņš pirmā aizgāja prom, nespēlē, pēc tam viņš sāk viņu apvainot. Nu tad tur sākās viņš tās krēlītes un vēl simt varianti, kā viņš, ko viņš ir lietojis. Mēs te gan biksēs neredzam, kas viņam ir vai kur, ja? Tā arī kā, sataustīt nevar nevar. Jā, jā, nekas nav, ja, tā kā, bet fakts ir fakts, 100 miljoni tāpat nepieprasa. Jā. Un vispār, ko viņš cer? No Amerikas tiesā viņš varētu dabūt, ja? Tur Amerikā... Tur... Nē, nu par fantāziju vai... Nu, nē, iedomājies, ja pieķer, ka būs bijis tās patiesībā viss. Nē, nu saka, ja Latvijā mums šitie te žurnaļūgas un visi šitie, kas ir, kas vienkārši grib tevi iznīcināt, ja? Ja viņam būtu vienreiz jāsamaksā par reputācijas graušanu 100 miljonu, nu pieņemsim, ja? Daudz būtu, kas sākt rakstīt un domāt, ko domā. Daudz gribētu, lai viņam sagrauj reputācijas, lai viņam var iesūdzēt. Žurnaļūgas. Vispirms jābūt reputācijai, ko sagraut 100 miljonu vērtībā. Nu labi, reku viņš ir pieprasījis. Nu tur tā izskanē pa visu pasauli, ieskaitot pasaules slonā. Nu labi, ja tev krēlīts atrast pakaļā, tad arī. Nu, bet tas tad arī, arī pasaules slonā raidījumā ģenerāļa buļa naglas izskanē. Nu, tas... Izcēl ārā. Dēļ mums daži. Mums tik daudz skatījumi, kā toreiz nebija nekad nav bijis. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Naudas nagli atkal skaitam naudu, un atkal tie ir miljoni, un atkal tie ir 100 miljoni. Čāls Barklīs noslēdz līgumu ar TNT par to, ka viņš komentēs, jā? Nē, nu viņš jau ir strādāt, viņš ir ilgas gads, jā, bet
Viņš tādu līgumu nav nekad noslēdzis kā basketbolā. Jā, viņš vēl 10 gadu, sejuši jauns nav. 100 miljonu, nu 10 gadu līgumu slēgt tādā vecumā. Jā, nu četrnieks ir izcils vienkārši. Es tik šakam piedāvāju, vai piedāvāju neko? Nu šaka, nu viņi, nē, nu šitas ir, bet nu, Čārls, vai es vēl gudu, ja jūs gribat nu, kaut kādu action redzēt, tad vajag paklausīt. Nu viņi abi vienkārši fantastiski. Vislabākais, nu, ka viņi... Piemēram, ir viņam tāds laukums tur, un jā, viņi iziet, un tā viņi tur rākstās un ņemās, bet saprot, citādi nevar, jo uzmanību piesaistīt. Klausies, tad, kad mums būs vairāk naudiņas, nu budžets mūsu raidījumā, mēs arī metīsim sodiņas. Nē, mēs tikai sodiņas, viņi arī taisīja, tur, zin, ka tur krita un visādas tur gājienas taisīja. Un tā, mēs to arī uztaisīsim, no problēma. Apsveicam Čārlis Barkli. Jā, 100 miljonu vecīt, bet nespēlē golf, tur viss smējās par tevi. Es nesen pagājušu nedēļu saņēmu, redzēju to, kā, nu, ņemot vērā inflāciju paaugstinās algas ministriem, kabinetiem, visiem pārējiem. Jā, visiem jāprasa, mums arī? Mums arī jāprasa. Vai tad mēs par naudu strādājam? Sākās, šito jau man teātrī prasīja. Vai tad anekdoti naudas es teātrī? Jo, kādi vēl tu tikai, tad zin, kā mums jānopērk tas čemodāns ar tiem dolāriem, kurš ir tā, ar tiem, vai ar eiro, tiem, kas ir tāds, un tad mēs te varētu viņu arī izlikt ārā. Vienīgais prieks, kādēļ es esmu šeit, nu? Mīļie skatītāji, ir nākamā nagla. Seksīgā nagla. Seksīgā nagla, tā ir motivējuša lūk hops un... Tu jau rokas kabatās atlāk, jā? Lieke Klever, kā būtu pareizi zināt viņas vārdu? Clever, no? Clever, gudra, jā. Lūk. Viņai var pasakot līdz arī viņa tādu normālu sakačātu roku. Nē, nu viņi ir sportisti. Un, skaidrs, ka sportisti, bet ne jau Baltezer nav arami. Mēs jau te neliekam modeles. Nē, viņi arī modeli. Bet, skaidrs. Bet, tas, mums ir vēl kāda bilda? Paskrieties. Andrim lūdzu no mugurpuses, ja, visas bildes. Viņam no priekšpuses nepatīks ēt. šitā ir reputācijas graušana. Šitā ir reputācijas graušana. Kas tur nav? Jā, bet viņa daudz cīņa, viņa kas ņēra? 240 metru sprintiņš. Jā, viņa ir tas Nīderlandes pilsona, 4400 medaļniece, bet nu, tās smukākās meidenes jau ir tās skrējais. Jā, bet tu saproti to, ka mums no viņas neaizbēg, kad viņas skrie pakaļ. Jā, bet tikai 240. 420 var mierīgi jau, jā? Ok, katrā ziņā mēs priecājamies, ka kādai no Holandas mēs aizsūtam kādu. Jā, no Holandai jau tur vispār vienu brīdi bija baigais tāds uzplaukums meitiņiem tieši skrējiem, jo baltās skrēja, jo parasti tur Jamaika. Jā, tumšādainās tur tās tur vienkārši nevarēja apskriet. Tagad mums te mūsu baltās arī var kaut ko izdarīt. Mūsu baltās, tas ir mūsu baltās. Karstākā nagla tavā Twitter zonā pagājušo nedēļu, kas izpelnījās arī ļoti lielu daļu tavu sekotāju aktivitāti. Jautājums bija... Kā nagla pakaļā, jā? Jā, kā nagla pakaļā, tas ir atsevišķi jautājums, jo tu uzjautāji, ja jau Anna Sedakova ir tikusi, zinu, Ukrainas sankcijām, kas starp citu liecina to, viņa krieviete, Ukrainiet? Viņa ir Ukrainiet, bet kaut kur dziedāt. Tad kurā pusē ir Jānis, jā, viņa, tāpēc, ka viņa propagandēja padoja, nu, viņa propagandēja krievu to visu, vatņiku, visu to dzīves stilu un tā tā. Ne, kāpēc tas jautājums? Jautājums ir vienkārši. Jo pēc Ukrainas sankcijām būs Eiropas sankcijas, vispār. Būs arī Amerikas sankcijas, jo tur tā kā iet pa vilnītim. Jā. Nu, Jānis, un kur? Mēs pa Jānu uztraucamies, un tāpēc mēs tautai uzprasam. Nu, uztraucamies par Jānu. Jā, nu, Rīčs 7788 nav svarīgi, cik tur cipari bija. Es domāju, tie ir 100% brieži stāsts par sievu, kurā lem par ko esi politiku, par ko esi politikas uzskatos. Nu, jā, es citu vēl tagad briedis, visu laiku liek visādas politiskos ārā, kāda inflācija ir, kā viņš, to viņš ir tā kā... Viņam jau neviens nav pateicis, ka beigusies vēlēšanas. Es domāju, ka viņš turpina. Baiba Runce! Baldies, Baibiņa! Tā ir tā Baibiņa, kas ir Baibiņa. Tu zini? Nu, protams, žurnālisti. Kopš kara sākuma neviens no viņiem neko īsti nav teicis, varbūt palēt garām. Tātad neitrālajā pusē gan jau. Uz ko Artis Kamals nav ilgi gulējis? Neitrālajā brieža puse. Karš ir slikti, un mēs neviens nezinām, kas tur patiesībā notiek un kāpēc. Nu, katrā ziņā 18 laiki. Nu, mums Jānis Ranas prasmju un... Vāveres pusē. Tev patīk tāds dzīvnieks kā vāveri? B
Bieličku. Bieličku. Jānis un tā Bieličku. Prāsmi Vāveres pusē. Jā, jā, nu Vāveri ir tev vajadzēja iekavās jau. Pelēkā pēliem. Jānis ir zem Mānas Tupels. Tas ir skaidri un gaiši. Jā. O, 33. Es liku pelēkā pēli. Nē, nu skaidrs, ka tu liks. Bet tikai nav jāliek. Tikai nav jāliek. Jā. Tu vari likt, ko tu gribi, bet tev jāpaliec, tu, kur tu esi. Bet traki būtu zem Tupels, ne? Nu, kā ir tā jādzīvo. Neko darīt. Labi. Kā ir tā ir, jā? Jā. Labi, bet... Pelēkai pelēs žetons. Žetons, jā. Un prieks par tām, ka tās meitenes. Ilgi gaidītā tautas nagla, par ko tu te āši cīnījies. Jautājums bija par Bobu Hartli. Nosaucis priekšās, tad pēc tam jautājums. Labi, ja? Okay. Priekšās tur ļoti vienkārši. Gunters Pasta bija uz Watching Party un, kā vienmēr, kā saka, bija ļoti interesants. Un vien no tiem viņš pateica, nu, ka Bobs Hartlis ir aferists. Ja? Uz ko atsaucās Viesturs Kozols un arī mūsu... Varētu atrast mūsu kanālā saruna ar Viesturu Viesturu Kozolu, kurš arī ļoti labi atbildē par šo. Bet mēs gribam zināt, ko tauta domā uz šo jautājumu. Par šo jautājumu. Jautājums ir hokeja eksperts Gunters Paste nosauca Bobu Hartli par aferistu, bet kā jūs viņu norakstotu? Nu, viņš, tur gan cilvēki... Viņam te gribēja pilsonību dot. Atceries, bija viens brīdis. Jā, viņam gan vajadzēja viņā. Bet paslaujiesim to, ka cilvēki prasīja, par kuru vairāk jāraksta raksturojumus. Ā, jā, tas ar, bet tas bija labi arī. Tas, sanāk. Niks Čaunika, daļdiršanas un liekuļošanas absolūtais čempions. Atskatoties uz to, kā tagad mēs varam teikt, jā, iespējams, ka jā. Tā ir. Niks ir mans draugs. Favorīts. Ulds Trautmans, arī tev draugs. Pasti vai Hartli, lūk arī jautājums. Uz ko atbildi Aivis Kalniņš, viens no otra, jo gluži neatpaliek. Nu, baigā varā paskatīties. Ir rekur Vadims Felsenbachers līdzīgs. O, tāds nav redzēts. Tas ir līdzīgs ugunsgrēka. Kas viņš ugunsgrēkā? Bija Rafalsons, neatceros. Ideāls ministra prezidenta kandidāts no attīstībai par bomba. Vai, mēs abi varētu dot par to. Nu, labi, kuram tu dos? Es došu tur iepriekšēju. Ā, iepriekšēju, okei. Okay. Nikam es došu, Nikam. Dod Nikam, es iedošu. Varbūt Niks kaut ko vinnēs. Tev. Es iedošu šim te Vadimam, jo, nu, ļoti labi. 5-7 vai 5-8 mums ir? 1-7-8. Nē, es saku. Mums labi. Mums ir 8. 5-8, jā. 5. sezona 8. datuma, 8. sērija. Klausies, es ne tam metīšu. Nu, tāds maigā rociņa. 5-8, Vadims. Vadims, Felsenbachers. Tātad konkrēti izteikt ticību nepēc... Bachers man pateik. Felsenbachers. Andri, kā tu attiecies pret tādu seriālu atgriešanās kā ugunsgrēks? Lai jums jauk šī nedēļa tiek, mēs jau nākam svētdien, nē, nākam pirmdien, un lai Latvijai lapas birst un brīnišķīgi notikums sportā. Savarbībā ar William Hill.